Esiet sveicināti, dārgie futbola draugi! Esam Dzetukumā, kur ieradusies čempiona RFS virslīgas 23. Kārtas spēle starp Tukums 2000 Telms un RFS. Gadās apakšgala komandām pat itin bieži gadās. Tukums 2000 spēja paņemt punktus. Un tagad iespēja RFS, ko gan svilpē, kas tur jāizmugurē fiksēt, Renārs Varslavāns. Bet tagad skatāmies visu uzmanību brīvs, Sitiena Frīze, Miklērs Sitiens un nezinu, vai Saulītis kontrolē situāciju, bet šķiet, ka tomēr bumba krietni garām lido. Tukuma uzbrukums, Krūglavs, Sitiens ar galvu, gadrīz iesiet Tukumnieka ar otro mēģinājumu. Šis ir labākais moments Tukumam, aizmugures arī nebija. Krūglavs auguma parametri palīdzēja arī Rubeņam, protams, acīgais centrēm. Skatāmies vēlreiz, Krūglavs uzvar gaisu un šeit vispār nenokontrolē Nakamura. Jau teicu, ka Nakamura šodien uzbrukošā centra pusarga pozīcijā. Arī tagad atropuma pie mūsu čempioniem. Simenko, tagad Varslavāns soda lokumā pret štālu, Varslavāns apspēlē štālu, jā, un beidzot arī Vilku, var tu gribu teikt, Saulīti redzam darbībā, Helmuts Saulītis, negribas teikt, ka šis bija super sejus, tad jau redzēs, kā tu vērti. 38. Minūte sākas, vairs nav aiz kalniem, pirmā puslaika beigas, Renārs Varslavāns, Emersons, šis pārīdz daudz dzirdēt šodien, Emersons ilgi domā. Atspēlē Stefanam Paničam, tāds kā izmisuma Sitiens. Lukinu, Lukins nokrīt un iet virsū. Jā, kastē sejā iet Lukins ar Engolcam, sākas grūstīšanās un pagrūsta. Tukums ļoti asi, sākas konfrontācija un masveidīga grūstīšanās. Rubaņu tur žiga Lipušeks pamatīgi, Kaušelis ir Lipušeku grūsta. Meilans arī krīt, Kaušelis pēc Vitālija Maksimenko grūstīja un pagrūstīšanas. Un būtu jābūt vairākam zeltnām kartītēm. Lukins, manuprāt, ir tas patais arī. Nu labi, jā, pats pirmais, protams, ka bija. Pats pirmais bija Tukuma spēlētājs Reingolds, pagrūda Vlalukina. Vlalukins teatrāli nokrita un pēc tam piegāja un ķērās pie sejas Tukuma spēlētājiem. Un tieši šī ķeršanās pie sejas bija tas nepatīkamākais moments. Un Krūglavs saņem zeltino kartīti un jābūt Vlalukina. Bet šeit, ka kuram tam bija otrais Tukuma spēlētājs. Nu un Reingolds arī saņem. Bet manuprāt, Vlalukinam neapšaubājumi bija jāsaņem zeltinā kartīte. Maksimenko vēl saņem, man liekas, par to pagrūšanu par arī vienu spēcīgu grūdienu. Nu, šeit ir kādas četras zeltinās kartītes, tad bija, iespējams, ka pa divām uz katru pusi, bet jautājums ir Lalukins saņēma, pieķerotas pretnieku pie seju. Vēl viena Kaušelim arī, netic, ka Marius patiešo iesmetīs, tad būs vēl atkārtots Sitiens, nepieciešams skatāmies. Sitiens, stūrībam bolīdo un gan pašu vārtu stābu. Nu, šeit viss tuvāk ar FSB vārtu grūma, un labi, no mana rakursa arī nevar to tik precīzi pateikt, bet redzot pēc visas situācijas, cik izmisīgi lēca Saulītis un kā bomba tur atcitas, manuprāt, ir pārsavārtu stādu bumbu nolido un nezinu, vai arī būtu pagu. Bet Iličs iespriens grieču. Andrejs Iličs, sen nav viņš guvis vārtus virslīgā, kaut kur viņu arī atpūtinās ar Eiropas spēlēm, bija arī savainojums, bet tagad nāk komandas gadus iesaistīt Lalukina centrējums. Rakels un pirmais Sitiens vārtu mērķi. Tāpēc arī bija tāda doma, ka var šodien ieķerties Tukums, bet tas notiks tikai labi, bet te ir gols. Te ir gols un arī ļoti līdzīgi kā nesaļā salas, kur viņi spēlē, kad neizlēca Supernova, ne, bet Tukumnieku vārdsvaks Vilkovs. Tagad viņa partneris Saulīts arī neizprotami neizlēc un tādā negaidītā stilā RFS beidzot gust vārtus īsu brīdi pirms tam, kad Stuguls jau gribēja doties uz maiņu. Kas tad šeit notika? Skatāmies vēl Emersons, Iličs un Zuzina gols. Spēlētājs nekrīt, tad es jau biežāk nebūs. Marš krīt, varbūt būtu citādi. Dubra to piespēlē tagad soda laukumā. Bumba lēkā, Sitiens, Vāti, Kaspars Dubra sāsne epizode. Un Tomislavs Šāričs sacīja par viņu, ka bieži viņš gūst svarīgus vārtus. Un šeit viņš arī ir cietis, cerams, ka nebūs trauma pirms spēles pret Maltas čempioniem. Bet pēc Sitiena saņem viņš arī vēl vienu Sitienu pa kājām. Paliek viņš uz zālītes un RFS treneri arī kliesties, ka te vēl arī jāparāda papildus zeltinā kartīte. Nesamierinās viņa ar 2-0, grib vēl maksimāli visu izvilkt. Šeit skatāties Dubra atņēma bumbu, Fjodorovs tur slikti nospēlēja un tāda nepatīkama pretniekam, nepatīkama piespēle lēkā, jo šādi nebūs šī rezultīvā piespēle oficiālā statistikā visticamāk jau no Tukumnieka. Emersons pēc ļoti aktīva sākuma, pēc pirmās pusstundas. Tāpēc tādus vienkāršākus risinājums izvēlis. Iličs nomet bumbu pa Sitienam. Vēl viens gadrīz identisks gols. Šoreiz otrs balss Stefans Panič. Pirms tam Šāričs, tagad Panič praktiski ļoti līdzīgā stilā. Divi vārti pēc kārtas varēja būt. Šāričs trāpīja, Panič netrāpīja. Paliek 2-0. Un Saulītis spīd viņam saulē. Elkoni ies ar Paničam. Un vēl viena neatmierināta situācija. Un
tajā grūstīšanās epizodē nebija, savam kārtītē, savam bija, laikam, jā, tas ir noraidījums. Tieši tā, ir sarkanā kārtīte. Ir sarkanā kārtīte Ibrahīmam Sovam. Nu, nav tā traģēdija tukuma, jo šī spēle tāpat ir zaudēta. 2-0, RFS uzvar, netai vieglākajā spēlē. Tas vēl ir maigas acītes, teikšu, ļoti smagā izbraukumā.